Šim vakaram divi pavisam īsi lasījumi. Marka evaņģēlija 2. Nodaļā ir rakstīts, sabats ir iecelts cilvēka dēļ, bet ne cilvēka sabata dēļ. Un vēstulē Galatiešiem Pāvils raksta, brīvībai Kristus mūs ir atsvabinājis. Tie ir svēto rakstu vārdi. Āmen. Tas, kas mēs esam, kā mēs redzam sevi šo pasauli, kā domājam par Dievu, tas viss nav radies vienā dienā. Tam visam ir kāda priekšvēsture, jo cilvēks un pasaule ir nevis kaut kas pabeigts un statisks, bet gan process. Un mēs ar jums esam vienā šī procesa punktā. Protams, arī līdz tam ir jānonāk, ka tu vispār sāc to visu redzēt kā procesu, kā augšanu, kā pārmaiņu un pārvērtību virkni, un tu sāc redzēt, ka tā ir kāda jēga, kāda gultne, un ka visa esība, tāpat kā cilvēku bērns, aug. Daudzi, kas ir domājuši par visu esības gaitu, ir nonākuši pie secinājuma, ka šo augšanu var attēlot kā spirāli, kas atvērt uz augšu. Mēs sākamies no kaut kā maza, kļūstam arvien atvērtāki, plašāki, dziļāki savā attieksmē, domāšanā, sevis un pasaules izjūtā, un līdzās mums iet arī Dievs. Ja no sākuma domājām, ka viņš ir tikai mums, tad kādā brīdī sapratām, kā arī citiem, un beigu beigās redzam, ka viņš grib sevī ietvert visus, arī mūsu ienaidniekus. Kā jau runājām ceturtdien, mēs dzīvojam laikmetā, kurā viens otram līdzās pastāv vismaz trīs lieli pasaules uztveres svāņi. Katram no šiem svāņiem, lai varētu vieglāk par tiem runāt, ir piemeklēta krāsa. Aizvakar mēs runājām par pirmo no tiem, par zilo apziņas pakāpu un zilā tāpēc, ka cilvēks, kura smaguma centrs atrodas šajā pasaules uztveres veidā, viņš ir pievērsies debesīm. Pavisam burtiski, jo viņš uzskata, ka pāri šai pasaulē ir debesis, kurās dzīvo varens un visu redzošs dievs, kurš izdod likumus, baušļus, kurus jāievēro un par kuru pārkāpumiem mēs tiekam sodīti. Un pēc tāda paša parauga mēs arī raugāmies uz valdniekiem, ķēniņiem, priekšniekiem, ķēniņu valstīm, impērijām, monarhijām. Debesīs ir pats lielākais kungs un dievs, bet arī uz zemes ir savu kārtību. Ir kādas kārtas, kas pašā apakšā zemnieki strādnieki, ir kādas, kas pa vidu amatnieki, ir kādas, kas augšā godājāmie pilsoņi tiesneši, ārsti, rātskungi, juristi, skolotāji, bet pašā augšā kāds rātskungs vai bīskaps, imperators vai ģenerāls superintendents, kas nodrošina tradīciju un kārtību. Taču vienā brīdī rātskungs un bīskaps un gadsimtu senā tradīcija un turēšanās pie tiem vai citiem priekšrakstiem vairs neapmierina un rodas sajūta, ka mums kļūst pa šauru. Patiesībā ar tradīcijām un tradicionālismu ir tā, kā raksta mums jau pazīstamais Richards Rohr savā jaunajā grāmatā Mūžīgais dimants, kas nu pat izdot arī latviski. Viņš raksta, ka mums neskapēc liekas, ka Dievs ir kaut kā īpaši saistīts ar pagātni, ar tradīcijām, taču pagātni ir pagājusi. Mums šķiet, ka Dievs pagātni mīl vairāk nekā tagadni un nākotni. Ka tas, kā domāju un lietas saprat cilvēku pirms vairākiem gadsimtiem, Dievam ir mīļāks nekā tas, kā cilvēki domā tagad un vēl savādāk domās nākotnē. Taču tā nav taisnība. Dievs ir nevis mirušo, bet dzīvo Dievs. Viņam pagātne nebūt nav svarīgāka par tagadni un nākotni. Taisn otrādi. Beigu beigās vai tad visas kristietības un bībeles kots un parove nav iziešana no savas zemes, savas domāšanas, savas sistēmas, uz zemi domāšanu un esību, kas vēl ir nezināma. Vai arī joprojām vēl tikai cīnās par tiesībām pastāvēt. Nu tātad, Dievam vecie rātskungi
Un veco vairs neaktuālo dziesmu teksti, arī daži uzskati, vērtības un teoloģiski apgalvojumi, kas radušies senatnē, nebūt nav tuvāki kā tie, kas rodas tagad, kas tikai meklē savu izteikšanos un vietu pasaulē tagad un meklē savu tikai rīt. Un tā apziņas pakāpe, kurā jau sen dzīvo daudzi, jo daudzi šodienas cilvēki, es domāju, mēs visi īstenībā, ir tā, kurai ir iedota oranžā krāsa. Tā simbolizē metālu lietuves kausējamo krāšņu uguni, industrializāciju, kapitālismu, moderno zinātni, sasniegumus, labklājību. Šī pakāpe ir tā, kas iziet no vecās un dodas. Drosmīgi un pārliecināti atklāt jaunu Ameriku. Cilvēka paša attīstībā šo oranžo pakāpi visbiežāk sasniedzam pubertātes sākumā. Pēc tam, kad esam iemācījušies apieties ar noteikumiem un lomām un saprotam tradīcijas un tās cienam, ieejot pubertātes fāzē par jaunieti tapušais bērns sāk dumpoties pret visu, kas iemācīts iepriekš. Viņš grib ceļu meklēt pats un ar savu bieži kodīgi dzīvīgo intelektu apšauba visu, ko pieaugušie viņam līdz pat šai dienai ir rādījuši. Un tam ir divi mērķi. No vienas puses ārēja patstāvība, spēja būt emocionāli, finansiāli, garīgi, neatkarīgam, lai dzīvot pieaugušu cilvēku dzīvi. Un otras puses tā ir tāda īpaša sevis apzināšanās. Tu pats esi pilngadīgs cilvēks, tu pats domā, nevis tikai piekrīt tam, ko saka skolotājs, bīskaps vai rātskungs. Cilvēks šajā oranžajā pakāpē dzīvo uz nākotni orientētu dzīvi, riskē, izbauda savu neatkarības izjūtu, jūtas garīgi pārāk, daudzas iepriekšējo gadsimtu ticības patiesības uzskat par novecojušām, tic progresam, nepārtrauktai tālāk attīstībai, koncentrējās uz paveicamo, un viņi vēlas, vai visi pārējie tos reguvē pēc iespējas mazāk, tā skaitā valsts, bet dod vairāk viņiem brīvības. Viņi dzīvi veido un pārvalda pēc iespējas liederīgāk un saimnieciskāk, laiku, naudu, ģimeni, attiecības, firmas. Viņi paši sev izvēlās konfesiju, vai ticības pārliecību par pamatu ņemot to, ko paši domā un jūt. Un tāpēc šī pakāpe bija milzīgs garīgs solis no viduslaikiem uz jaunajiem laikiem. Un piemēram, Mārtiņa Lutera reformācijā, kas ir arī mūsu mantojums un tradīcija, šo reformāciju mēs ieraugam kā vienu no nozīmīgākajiem reliģiskajiem faktoriem, ar kuru Eiropa atbrīvojās no šīs iepriekšējās zilās pakāpes olu čaumals un prezentē jauno sevis apzināšanas laikmetu. Mārtiņš Luters Reichstaga priekšā teica, te es stāvu un citādi nevaru. Šos slavenos vārdus, kad viņš tika valdošās politiskās un baznīcas elites apsūdzēts. Tas ir drosmīgs protests pret autoritāro pāvesta baznīcu, pret milzīgo visur esošo kolektīvo domāšanu. Patiesībā šīs pakāpes iedīgļi parādās jau 13. Gadsimtā, kad rodās manufaktūras, rodas finanšu sistēma, pirmās bankas izsniedz kredītus, notiek investīcijas, tu var ieguldīt vienā kuģī, kas stūrē uz jaunatklātu Amerikas kontinentu, tu veiklu saimniekojot var iegūt pāris 100% lielu peļņu, tu vari kļūt bagātāks un aug arī kopējā labklājības pakāpa. Par devīzi kļūst tik labi zināmais franču revolūcijas sauciens brīvība, brālība, vienlīdzība. Dzīves demokrātiskie ideāli, tiek faktiski izkaust verdzība, sievietes tiecās pēc līdztiesības ar vīriešiem un tās iegūst, cilvēks ir pastāvīgi domājošs, viņš uzstāda hipotēzes un teorijas, cīnās pret nezināšanu, balstās faktos, prasa pierādījumus, paļaujās uz statistiku, izsaka prognozes, rīkojas pragmatiski, jo tic tikai tam, ko redz un ko var sataustīt un pierādīt.
Līdz ar to dabai tiek atņemtas tāda kā burvīguma sajūta. Ir skaidrs, ka dabu vairs neapdzīvo mītiskas radības. Daba vairs nav kāda dabas māte vai pat nevis spēcīgā dieva radīts un kārtībā uzturēts kosmos, bet gan vienkārši matērija, izejviela, ko var izmantot, tā skaitā arī piesārņot un iznīcināt. Jo vienīgais, kam ir nozīme, tie ir panākumi. Un šajā pakāpē cilvēks un visa sabiedrība ir panākumiem bagāti. Notiek milzīgs progress. Cilvēku zināšanas tiek eksplozīvi pavairotas. Un jo vairāk cilvēks zin, jo vairāk viņš mērī, jo vairāk viņš pēta, jo tuvāk viņš nonāk pie secinājuma, ka visā tajā Dievu atrast nevar. Iesākas ateismu laikmets. Un iepriekšējai zilajai pakāpei tas ir pilnīgs šoks. Izrādās pasauli funkcionē bez Dieva. Veselais saprāts ar baudu izanalizē katru brīnumu un jautā, bet kāpēc gan Dievam vajadzētu pārkāpt paša radītos dabas likumus? Kāpēc vai viņš uzklausītu vienu lūkšanu, bet citu atstātu bez ievērības? Vai izskaidrot pasauli radītājs vairs nav nepieciešams? Un šajā attīstības pakāpē daudzi cilvēki ticību Dievam pārmet pāri bortam. Bet tas, kurš grib domāt par Dievu, visai drīz nonāk liels dilemmas priekšā. Vai nu Dieva nav, vai arī viņš ir pilnīgi citādāks nekā par viņu līdz šim ir ticis domāts. Un kā pirmais tāds spēcīgais, garīgais apgalvojums cauri šai visai apziņas pakāpē izskan tā šausminošā atziņa, ka Dievs ir miris. Tā rada neizmērojams sāpes, kas ir jāizcieš vienam zilās apziņas pakāpes ticīgajam, kad viņš tiek konfrontēts ar šīs oranžās pakāpes ateismu. Viss ir zudis. Aiz tā, ko mēs redzam, nekā nav. Neviens kārtību ievedošs tēvs, nekādas debesu godības, nekāda brīnumi, noslēpumi. Mēs vairs neatrodamies pasaules centrā. Tā vietā mūs uzvūko bezdibenīga un no Dieva atraisīta cilvēku pasauli. Kā spēt uzticēties šai pasaulē? Un oranžā pakāpe garīgie meklētāji sāk meklēt citus risinājumus. Pirms tam Dievs atradās iepretī savai radītajai pasaulē. Kā daudzos gadsimtos ir mēģināts sacīt, viņš ir tā augstākā būtība. Viņš radikāli atšķiras no savas radības, tāpat kā podnieks atšķiras no savas viņam tieši pretī uz podnieka ripas stāvošās krūkas. Un tieši pret šo Dievu, kas ir pret savu radību, kas ir pāri savai radībai, pret šo Dievu un viņa veidoto hierarhiski autoritāro baznīcu, kas uz šo Dievu atsaucās, tad nu arī ir vērsta visa reliģijas kritika, ko mēs tik labi pazīstam. Arī no pašu teologu rindām nāk kritiskas balsis. Daži Bībeles pētnieki 19. Gadsimtā pārstāj raudzīties uz Bībeli kā uz no debesību nokritušu atkvāsmu, kuru bibliskajiem autoriem nodiktējis svētais gars. Viņi sāk ņemt nopietni vērā atšķirības, piemēram, savā starpā salīdzināt dažādos evaņģēlijas stāstus par Jēzus augšām celšanos un jautā, kurš tad nu, un kad atradās pie tā kapa. Matejs saka, ka divas sievietes, evaņģēlists Marks tikai par vienu runā, arī par Mariju, par Salomi, beigās par trim, Lūka, pie kapa iet ļauj tikai sievietēm nenorādot cik. Visbeidzot, evaņģēlists Jānis runā tikai par Mariju Magdalēnu, kur pēc tam skrien pie mācekļiem. Nu nevar saprast, kas tad tur īsti ir bijis. Neizbēgami rodās secinājums, ka vismaz trīs no šiem četriem evaņģēlistiem nu nav šos notikumus pierakstījuši vēsturiski korekti. Vai arī, ka lieldienu rītā pie Jēzus kapa gāja kā Rīgas centrālajā dzelzceļa stacijā, ka vieni nāca, citi gāja pa divi, pa trīs eņģeļi, sievietes, vīrieši un arī pats augšām celtais.
Te mazliet, protams, sabiezin šīs krāsas. Bet pretrunas ir nenoliedzamas, un tāpēc, dzenot pēdas tai vēsturiskai patiesībai, Bībeles teksti tiek pakļauti racionālai analīzai. Tiek secināts, ka modernajam cilvēkam jaunā derība ir jādemotivizē. Jaunās derības brīnumstāsti ir radušies mītiskajā pasaules ainā, kuru mēs vairs nevaram līdzdalīt. Līdz ar to, kā reāli notikumi aprakstīs savu laiku ir nokalpojuši, un kā saka kāds teologs, nav iespējams lietot elektrisku apgaismojumu un radioaparātu, ārstēšanā izmantot modernos medicīniskos līdzekļus un vienlaikus ticēt jaunās derības garu un brīnumu pasaulē. Un ja kāds domā, ka tas ir iespējams vai apzinās, ka viņš kristīgo sludināšanu padara mūsdienu pasaulē nesaprotamu un nepieņemamu. Protams, tas izraisa milzīgu sašutumu vētru. Kāds cits teologs saka, ko tik mēs neesam turējuši par Dievu? Cik bieži Dievu mēs esam pārveidojuši pēc sava tēva un līdzības? Šāda augdievība turpmāk vai mums ir aizliegta? Tagad, kad Dievs mums ir kļuvis tik pazīstams, gandrīz vai kā tāds paziņa, nāk vaiks no jauna uzvērt kādu citu cauri visai bībelē ejošu līniju nepazīstamais un vārdā nenosaucamais Dievs. Neskatoties uz to, ka tik labi viņu pazīstam, viņu nespējam ietvert priekšstatos. Viņš ir apslēpts. Viņš ir kā bezdibenis visos pamatos. Un pamazām rodas kāds risinājums. Dievs nav augšā, viņš ir dziļumos. Viņš ir mūsu dzīves centrā. Viņš vairs nav ietverams vecajās definīcijās. Kā saka Pauls Tiliks, nav tāda Dieva, kas ir. Jo viss, kas ir, pieder vienai pasaulē, tam, ko mēs varam sataustīt un redzēt un izmērīt un pierādīt, bet viņš, jā, viņš ir iekšpus un taipus tā visa. Viņš ir kā visu kopā sasaistošais spēks, kas rūpējas, lai molekulas neizjuktu, zvaigznes grieztos ap savu galaktiku centriem, cilvēku vidū esošais dzīves mīlestības spēks, universālais visu kopā sasienošais spēks un visa dzinēja spēks, kas rada arvien augstākus un kompleksākus veidojumus. Par Dievu vispār nav iespējams runāt kā par kādu koku, zīvi vai kurpju pāri. Un ja mēs sakam, ka Dievs ir klātesošs, ja mēs patiešām to tā sakam, tad mēs jau aiz pieklājības pat vairs nedrīkstam par viņu runāt tā, kā viņš atrastos prom. Beigu beigās mēs varam tikai viņu uzrunāt, jo viņš ir klāt. Un tāpēc apslēptais Dievs kļūst par to pareizāko veidu, kā viens oranžās pakāpes garīgais meklētājs var atradināties no šīs mītiskās ticības un neieslīdēt ateismā un neatteikties garīgi augt. Un tas ir tas, ko arī uzsver daudz reliģiju mistiķi, ka Dievs ir apslēpts. Ka tevī pašā ir jāmeklē, kā sajust viņa dziedinošo spēku. Taču mūsu racionālajam cilvēkam galvenais traucēklis ar šo apsvēpto Dievu sastapties ir tas, ka mēs esam ļoti nofiksējušies uz veselo saprātu. Un to zinātnisko pasaules ainu, ka ārpus redzamās pasaules nekā nav, pat ne Dievs. Bet kad mēs aptveram, ka tas baltais un neizpētītais plankums pasaules kartē esam mēs paši, tas sirdī paslēptais mūsos iekšējais cilvēks, tad piepešu lielais vektors mainās, un cilvēks kļūst par to vietu, kur sāk notikt šī apslēptā Dieva meklēšana, piedzīvošana un atrašana. Beigu beigās arī Jēzus norāda uz Dievu, kurš ir apsveiptībā un vēlas, lai to atrod katrs pats savā klusajā lūkšanā. Protams, mainās arī daudz kas cits. Piemēram, iedomājieties, ka Prūsijas ķeizars 1749. Gadā Fridriks II. Kādai pilsētas rātei rakstīja šādus vārdus. Visas reliģijas ir vienlīdzīgas un labas, ja tikai tām piederošie cilvēki ir labi cilvēki.
Un ja nāktu turki vai pagāni un gribētu iemitināties mūsu zemē, mēs viņiem arī celtu mošejas un baznīcas. Manā zemē katrs var ticēt, kam viņš grib, vai tikai būtu godīgs cilvēks. Tā Prūsijas ķēzars 18. Gadsimta vidū. Baznīca sašķaļās dažādās konfesijās, taču vai cik nebūtu sāpīgs šis process, tas bija neticams reliģiskās brīvības ieguvums atsevišķajam cilvēkam. Nu, katrs drīkstēja dažādos veidos ticēt Dievam, un nevienam vairs nebija jābīstās no Eils soda, ka viņš tic nepareiz vai nepieder pareizajiem. Tas pamazām noved pie vēl kādas lietas, kuras lielos mērogus vēl tikai redzēsim. Cilvēks sāk atstāt baznīcas. Piemēram, pēdējo 40 gadu laikā dievkalpojuma apmeklējums, piemēram, Vācijā, ir samazinājies uz pusi, un šī tendence, kā ir domāts, noteikti vēl augs. Un mēs redzam to, ka cilvēki visā Eiropā izstājas no baznīcām. Kā gan baznīca reaģēja uz šādu satriecošu perspektīvu? To, ka arvien mazāk cilvēku apmeklē dievkalpojumus, tas bieži vien tiek interpretēts kā neusticēšanās, nepaklausība, intereses mazināšanās vai kūtrums. Taču patiesais iemesls ir viegli saprotams, ka zivās apziņas pakāpes kalpošanas veids un zivās apziņas pakāpes Dieva priekštata sludināšana, ko baznīca konvencionāli visvairāk piedāvā savos dievkalpojumos, daudziem garīgi ieinteresētajiem meklētājiem acīm redzam vairs nav nepieciešama. Un ja mēs to pasakam tirgus ekonomikas žargonā, tad viens Dieva priekštats ir zaudējis darbu, un oranžā attīstības pakāpa vairs negrib to pieņemt darba atpakaļ. Taču nedomāsim, ka tie, kas aiziet projām, ir zaudējuši ticību. Lielajam vairumam no viņiem vienkārši tā baznīca, kāda viņi ir, tā nespēja piepildīt viņu garīgās ilgas. Un tāpēc viņi atrodas ļoti daudzi cilvēki tādā kā iziešanas situācijā. Un tiem, kas paliek iekšpusē, paliek šai pus tuksnesim, šī iziešana nemaz vēl nav aptverama. Bet kādā brīdī arī pārējie vairs nevarēs neiziet. Un tiem, kas ir devušies tālāk, tiem, kas ir sākuši justies nērt vai kuriem ir sācis justies pa šauru, šajā iziešanas tuksnesī, kur viņi ir katrs devušies viens, viņi ir izvauzušies, viņi ir vienā brīdī izvēmuši atstāt durvis aiz muguras, pārkāpuši slieks un devušies tālāk, piepeši viņi redz, ka viņu ir daudz. Rodas kāda jauna kopība, kas kļūst svarīgāka par visu citu. Un piepeši tie cilvēki vairs nejūtās viens ar otru vientuļi, Viņi piepeši redz, ka tā ir nevis kāda valdes sēde vai biznesa komanda, bet gan vairāk kā tāda atbalsta un pašpalīdzības grupa, kurā notiek dziedinoši pārmaiņas un katram tiek dota balss un tiesības, ne tikai tiem, kas kaut ko spēj vai pieder pareizajiem un ir panākumiem bagāti. Un tā jau ir tā nākamā, arī mums tik pazīstamā domāšana un izjūta, ko mēs bieži piedzīvojam. Ka nevairs ir svarīgs lietišķums un konkurence, ka nevairs ir svarīgi panākumi, ka viss notiek pēc punktiem, bet ir svarīga iejūtība, ka mēs uzklausam visus viedokļus, ka mēs jūtam līdz, ka mēs mēģinām būt empātiski, ka mēs mēģinām iejusties otrā cilvēkā. Un tā ir tā nākamā apziņas attīstības pakāpe, kurā jau daudz ieiet, un tā ir dota šī zaļā krāsa. Mēs vairs nepievēršamies kādām mītiskām debesīm, mēs vairs neliekam visu uz panākumiem, bet mēs pievēršamies sev. Tā ir šī neparastā
šīs apziņas pakāpes lielā dāvana. Pirmo reizi cilvēks pa īstam pievēršās sev. Mēs sākam pētīt savu iekšējo pasauli, savu personību, un patiesībā tikai tā baznīca un tā draudze, kura jau ieiet zaļajā pakāpē šajā jaunajā apziņas līmenī, viņa spēja runāt, piemēram, par tādām lietām kā eniagramma vai dažādas pašpalīdzības atbalsta grupas, viņa var sākt mācīties no psiholoģijas, un sākt izmantot savus pleciem esošo galvu, lai izgaismotu cilvēka iekšējo dzīvi. Un nonākt pie atziņas, cik mēs visi esam ievainojami, cik mēs visi esam atsvešināti un bieži vien jūtamies pazuduši, un beigu beigās, cik ļoti viss ir atkarīgs no tā, kā pret mums attiecās un kā mūs citi izprot. Un par uzdevumu kļūst, tad viens otram atklāt šīs mūsu dažādās iekšējās pasaules. Mums katram ir viss, tāpēc visiem jāiesaistās, jādavās, jāklausās, vienam no otru jāmācās. Un tāpēc sākas kāds laiks, kurā šos iekšējos jēgas meklējumus vadīt uzņemas tas, ko mēs saucam par psiholoģiju. Tev līdzās bieži tradicionālās reliģiskās institūcijas savu augsto nozīmi zaudē, jo daudzi cilvēki savus grēkus un vainas izliek nevis pie kāda biktskrēsla, bet gan kāda psihoterapeita pieņemamā istabā vai kādā seminārā darbā ar savu ēnu. Un kļūst skaidrs, ka ir kāda iemesla, kāpēc mēs nejūtamies labi, kāpēc Tā iekšējā pasaule varbūt nav tāda, kā mēs to gribētu redzēt. Un šai apziņas pakāpē mēs sākam meklēt jaunus vainīgos, piemēram, mūsu vecākus, vai partneri, vai baznīcu, vai sabiedrību, vai apkārtējo vidi. Vainīgi ir paša cilvēka apkārtne, tas, ka mēs tādi esam izveidojušies. Un te ir viens brīdis, kur mēs pazaudējam to skaidrību par to, ka mēs esam atbildīgi paši. Un, kad mēs uzliekam uz deguņu šīs zaļās pakāpes brīles, tad bieži vien otrs cilvēks mūsu acīs kļūst par aprūpējumo, kuru vienmēr ir pastāvīgi jāaizsargā, visu dienakti jāaprūpē, jāatbalst un jāapčubina. Šajā zaļajā pakāpē dzimst telpa tam romantiskajam mītam par patiesu mīlestību. Cilvēks vairs nekaunās no savām jūtām, par savām asarām, viņš meklē, kā būt autentiskam, Un šajā pakāpē cilvēks spēj iemiesoties viens otrā, atpazīst otra sāpes, ciešu līdz, pamana tos, kas ir atstumti, slimnieki, cietēji, upuri. Un dod šiem cilvēkiem sajūtu, ka viņi tik sadzirdēti, pieņemt un saprast. Zilvajā pakāpē tas tā notika nevar, jo... Šajos atstumtajos un upuros valda tās bailes un vainas apziņa, ka viņi ir vainīgi pie tā, ka viņiem ietik slikti, ka viņus Dievs ir sodījis. Oranžajā pakāpē viņi nedomā, ka Dievs viņus ir sodījis, bet tas, ka viņi ir nostumti malā un tas, ka viņiem iet slikti, tas nozīmē, ka viņi nav veiksmīgi, viņiem nav panākumu un tāpēc viņi kaunās un par notiekošo nerunā. Zaļā apziņā viņi pirmo reizi var iznākt uz skatuves un justies vērtīgi un cienījami, arī ja viņu dzīves nav veiksmīgas. Šajā apziņas pakāpē, šajā laikā, kas ir tik labi redzams arī mūsu vidū, otrādi apgriežās arī visas privātās attiecības. Mūsdienu zaļi veidotajai sabiedrībai ļoti grūti iet ar zilās pakāpes valvības institūciju. Mēs bieži vien zinām, ka mūsu mīlestība nav nepieciešams pierādīt ne ar kādu valvības apliecību. Šķiršanās vairs nav sabiedrisks kauna traips. Tiek meklēti partneri noteiktiem dzīves posmiem, cilvēki kopā dzīvē neprecoties, parādās tā saucamās patchwork tipi ģimenes, tiek tolerēts viendzimuma partnerības, un prom aizmestās ģimeniskās saites daļēji aizvieto draugu loki un sociālie tīkli. Arī no valsts šīs zaļās pakāpes cilvēks sagaida sirds siltumu,
un sagaida, ka valsts garantēs katram kādu minimumu. Šajā pakāpē, kad mēs satiekamies kopā, mēs daudz un labprāt diskutējam. Mēs varam pieņemt lēmumu tikai tad, kad viss ir izrunāts, kad visi viedokļi ir uzklausīti, un tāpēc tas iet ļoti lēni. Nepastāv vairs tāds boss, kurš vienkārši no augšas kaut ko novēm un paziņo. Konkurence nomaina solidaritāti. Mēs sākam viens otru uzrunāt ar tu. Un tā ir, ka priekšniekam, kuru padotie uzrunā ar tu, ir grūti būt tādam baigam bosam. Jā, šajā zaļajā pakāpē rodas romantisms. Mēs atkal pamanam dabā tās burvīgumu, cīnamies pret to, vai tā netiek vairs tā piesārņot, piesārņot un izmantot. Un tāpēc arī šis zaļās pakāpes cilvēks bieži vien Dievu atrod mežā, vai pie jūras, vai valvājās zem palmām pludmalē, izkais savus pelnus jūrā, un daudz garīgas pieredzes notiek nevar zem baznīcas, bet zem zilā debes jumā. Zaļās pakāpes cilvēks meklē mieru, sirds siltumu, savstarpējo izpratni. Viņam ļoti pie sirds tuvs ir vecās derības praviešu aicinājums pārkaut zobens lemešos. Jēzus tiek saredzēts kā apsolvītais miera ķēniņš, kurš visiem labas gribas cilvēkiem saka, ka laimīgi miera nesēji, jo viņi tiks saukti par Dievu bērniem. Kas attiecās uz Dievu šajā zaļā pakāpē, viss tuvāk ir kāda līdzība, kas ir izplatīta dažādās reliģijās, kur četriem no dzimšanas akliem cilvēkiem pirmo reizi mūžā vajadzēja aptaustīt zivoni un aprakstīt viņu būtību. Un kad viens aptaustīja šis akvais zivoņa ausi, tad viņš sacīja, ka zivons ir plakans un izskatās kā vēdeklis. Bet, kad otrs sataustīja snuķi, viņš teica, zivons ir kā tāda kustīga caurule. Bet trešais izmeklēja zivoņu kāju, apgalvoja, ka zivons ir līdzīgs kolonai. Bet ceturtais viņa aprakstīja kā milzīgu atzveltnes krēslu, jo bija aptaustījis tā aizmuguri. Tādā veidā katrs apraksto daļu, kurai pieskāries un dara to visnotaļ labi. Tajā pat laikā katrs no viņiem ir milzīgi pārsteigts par to, cik šausmīgi apvam zivona aprakst pārējie. Un šīs līdzības doma ir, ka šīs zaļās pakāpes cilvēkam tas skatījums ir, ka nav tādu roku, kas spētu aptvert visu zivoni. Dievs izvairās no tā, ka tiek ievietots noteiktā skatījumā. Tāpēc mēs varam redzēt tikai vienu daļu, aptvert tikai vienu Dieva realitātes aspektu. Rodās jauni Dieva tēli – gaisma, mīlestība, vējš, jūra, avots, dziļumi. Dzīvais un mūžīgais, Dievs ir pati būtība, centrs, sākums, dzīves un visa labā avots. Bībelē tiek atklāts žēlsirdīgais, draudzīgais un mīlošais Dievs. Jo šajā apziņas pakāpē cilvēkiem vairs nav baiļ no tiesājošā Dieva. Pateicoties šai oranžajai pakāpē, kurai cilvēks ir izgājis cauri, Viņš ir nonācis pie tā, ka šāds tiesājošs Dievs nav. Dievs ir draudzīgs un mīlošs. Jēzus ir tāds, kurš ielūdz mūs, viņš saka, topiet līdzcietīgi, kā jūs tēvs ir līdzcietīgs. Baznīca ir vieta apspiestajiem, malā nostumtajiem, pamestajiem, sociāli vistumtajiem, un viss ir Dieva draugi. Jā, šajā pakāpē pašsaprotam lieta ir ekumenisms. Mēs varam visi kopā dzīvot, lūgt un strādāt. Jā, tas ir kaut kas, ko mēs redzam tik daudz, kur arī mūsu vidū. Piemēram, Jēzus sodīšana ar nāvu pie krusta. Tas ir kaut kas, kas šo zaļo pakāpu satriec milzīgi, līdz sirds dziļumiem. Viņš... kurš bija pievērsies visiem pazudušajiem, pats kļūst par upuri. Tāpēc Jēzus brūces ir neaptverams. Krusta pakājē sapulcējās visa šīs zaļās pakāpes ievainotā kopiena. Kristus brūcēs atspoguļojās neskaitāmu cilvēku ciešanu kauni.
Jēzus ir maigs, juteklīgs, dziedinošs, pilns ar tuvāku mīlestību, vēnprātīgs un iejūtīgs, taču nebūt ne tāds nekaitīgs mīļais Jēzuviņš, bet gan pieaudzis cilvēks, kurš veido jaunas attiecības cilvēku un Dieva starpā. Tāda ir šī zaļā apziņas pakāpe, kurā ieiet jau daudz cilvēku mūsu laikmetā un kuru arī mēs daudzjādā ziņā piedzīvojam. Un mēs bieži vien jūtam, ka mūsos rodās kā zināms pretruns starp šīs apziņas pakāpes skatu uz Dievu, Jēzu un cilvēkiem un to, kā skatējās iepriekšējā šīs pakāpes. Un tas ir tāpēc, ka, kā jau sākumā sacēju, šie trīs apziņas līmeņi, zilais, oranžais un zaļais, tie eksistē viens otram līdzās. Rodās konflikti. Šī kopā saspiestā līdzās pastāvēšana daudz pakāpju starpā. Problēmas rodas, kad kādu no šīm pakāpēm grib dominēt. Kurš varētu risināt šādu veidu konfliktus? Kas varētu būt tas, kurš varētu izvest mūsu pasauli ārā no šīs, kā dažkārt liekas, kad paskatāmies kaut vai ziņās šīs nebeidzamās konfliktu virknes, kuri netop mazāk. Tam ir jābūt kādam, kurš pazīst un saprot visu šīs pozīcijas, kurš var iejusties un saprast to vērtīgo, kas ir zilajā apziņas pakāpē, to vērtīgo, kas ir oranžajā, un to vērtīgo, kas ir zaļajā. Kāds, kurš pats ir gājis tām cauri un nav nevienā iestrēdzis, nevienā palicis, un ir veidojies un attīstījies veselīgā veidā, kurš spēj saprast un pazīt visu šīs trīs pozīcijas un runāt ar katru no viņām tās valodā. Un te nu mēs nonākam pie tās nākamās, par kuru runāsim ceturtdien. Jo šī nākamā apziņas pakāpa, kurā šobrīd vēl ir tik ļoti maz cilvēku, bet tas ir kā tāds mērķis, tas ir kā tāds skats uz priekšu. Tā ir tā pakāpa, kurā vairs neviens netiek sists krustā. Zilajā pakāpē krustā sists cita neticīgos, grēciniekus. Oranžajā pakāpē krustā sita neveiksminiekus, lūzerus. Zaļā pakāpa teica, ka krustā sist nedrīkst nevienu. Un tie, kas to dara, paši ir sitam krustā. Taču tas nākamais ir, ka ir kāda pozīcija, ir kāds skats, kur mēs sakam, tā realitāte ir, ka mēs esam ļoti dažādi. Mums ir jāatrod veids, kā sadzīvot. Un tas ir tas, man šķiet, daudz vairāk Jēzus ceļš nekā kaut kas cits. Jo Jēzus savu ceļu atrod tad, kad viņš atsakās būt upuris un atsakās citiem atriepties. Viņš rāda kādu jaunu ceļu, kas pilnībā pārsteidz, kas pilnībā pārvērš. Šim ceļam mēs esam devuši vārdu augšām celšanās. Un tas ir ceļš, no kura mēs neviens nevaram izbēgt. Tāpat kā nevaram izbēgt no savas piedzimšanas, nevaram izbēgt no savas nāves, tāpat arī nevaram izbēgt no augšām celšanās. No tā, ka mūsu esība turpinās. Bet par to nākamajā reizē. Āmen.